Saistībā ar Krievijas īstenotā kara pret Ukrainu gaidāmo gada dienu, Saeimas ārlietu komisija šodien pieņēma paziņojumu. Tajā atkārtot pausts visstingrākais nosodījums Krievijas karam pret Ukrainu, tā skaidro komisijas vadītājs Rihards Kols. Deputātu sagatavoto paziņojumu Saeimā plānots pieņemt dienu pirms 24. Februāra, kad apritēs gads kopš sākās iebrukums. Atkārtot tiek uzsvērts atbalsts Ukrainas teritoriālajai nedalāmībai, kā arī atzīmēts, ka Krievijas agresijas noziegums pret Ukrainu ir ANO statūtu pārkāpums. Paziņojumā iekļautas arī citas atziņas, to skaitā, ka Krievija ir lielākais apdraudējums mieram. Komisijas vadītājs uzsver, citēju, tikai sakauta demilitarizēta Krievija un pilnībā atbrīvot Ukraina, suverēna un nedalāma tās starptautiskā dzītajās robežās, var mūs virzīt uz ilgtermiņa stabilitāti un ilgstošu mieru.